Re, viss ēters ir te! Šajā nedēļas nogalē Kuldīga kļūs par klavieru galvaspilsētu, jo pirmo reizi tur norisināsies kas pilnīgi svaigs un pilnīgi jauns festivāls Kuldīga piano. Šī festivāla idejas autors un arī mākslinieciskais vadītājs ir Dainis Tenis pianists, bet viņš kopā ar pianistu Raimandu Petrausku ir šorīt pie mums studijā. Labrīt! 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 Es domāju, ka jāsāk šķetināt, kas tad tas ir pa festivālu pirmo reizi, kaut kas jauns svaigs. Daini, kāpēc Kuldīga? Man ļoti daudz ir jautājuši, kāpēc Kuldīga īsā versija, tāpēc, ka šis festivāls ļoti sasaucās ar Kuldīgas būtību. Kuldīgā nāk jaunas vēsmas, atverās jauni kvartāli, jauni biznesi ar jauniešiem, ļoti daudz pārpildīts. Teiksim, pilsēta, kur ir pārpildīta ar jauniešiem. Un šis festivāls savukārt ir tāds festivāls, kurā mēs cenšamies klavierēm dot jaunu elpu, jaunu skatījumu, jaunas vēsmas. Tāpēc, ka šis nebūs akadēmiskās mūzikas festivāls, šis nebūs klasiskās mūzikas festivāls. Būs ballīte, vai? Būs arī ballīte, jā. Iedomājieties, mūsu festivāla galvenais mākslinieks, itāļu pianists Fabricio Rat, uzstāsies angārā ar techno mūzikas koncertu jeb reivu. Un viņš viņu atskaņos uz akustiskām klavierēm. Tas galīgi nav klasiski un akadēmiski. Jā, tieši tā. Kuldīga piano ir kaut kas pavisam svaigs ne tikai Latvijai, bet arī visai Eiropai. Ieskicē vēl pāris mākslinieks, protams, viens tev sēž līdzās jau, bet kas vēl? Viens no māksliniekiem man sēž tepat blakus, šodien uzstāsies. Otrs mākslinieks sēž viņam blakus. Jā. Tas esmu es. Es 9. septembrī atklāšu festivālu ar savu koncertu programmu Decoder. 10. septembrī mums uzstājās Raimonds Petrauskis restorānā Bangerts un pēc viņa koncerta angārā Vieta uzstāsies Fabricio Rat. Un 11. septembrī 2012. Festivālā Brīvā dabā 1905. Gada parkā uzstājās pianists Toms Mikāls, un kā arī festivāla noslēguma koncerts notiks Kaļķielas kvartālā tajā pašā dienā 11. septembrī, kur uzstāsies festivāla meistarklāžu dalībnieki. Bagātīga programma. Raimonda, kādas ir jūsu domas par festivālu, kur tad galvenajā lomā ir klavieris, turklāt absolūti neklasiskā veidā, kā mēs uzzinām? Ļoti laba ideja un daudz labu domu Dainim, ne? Un lai arī Kuldīga piano patiešām ar turpinājumu, ar tādu uzrāvienu mēs mēģināsim viņu iestartēt un darīt visu, lai tā ideja aug un ar vienu jaunu talanti, jā, rodās un nāk klāt šim festivālam. Kā jūs šīs klavieres parādīsiet šajā netradicionālajā gaismā, ko spēlēsiet? Jā, patiesībā būs gan arī tāda intīma dialoga doma kopā ar mazajām pianino klavierēm un veidot sarunu ar šo te instrumentu, kurš ir šodien līdzi, lai būtu maziņa sajūta no tā, kas tas Kuldīga piano ir. Daini, pavisam īsts sarunas noslēgumā. Pirmizrāde, varētu teikt, savā ziņā debija ar Kuldīgas piano festivālu, bet vai ir doma arī par tādu tālāku tā turpināšana? Jā, ir doma, ir īstenībā plāni pat uz 4-5 gadiem apmēram uz priekšu, kur mēs, kā mēs gribētu, kā mēs redzam šo te visu festivālu, kā viņš attīstās. Jo mūziķi šajā tādā netipiskā klavieru spēlē ir ļoti, ļoti daudz pasaulē un ir ļoti daudz dažādu žanru un veidu, kā spēlēt klavierus. Tāpēc mēs vēlamies iepazīstināt visu to un mums ir gadiem saplānots, jo kā tam būtu jāpatīk. Lai top, lai izdodas, bet Raimonds ir absolūts. Šorīt mūsu skatītājs īpaši iepriecināt.
Wow, redz, cik interesanti klavieres un saudabīgi var skanēt arī mūsu studijā, mūsu kultūra telpā. Fantastiski, manuprāt, tad rīta mundrumā. Rīta mundrum, jā. Nu, ko, divi atslēgas vārdi – Kuldīga klavieres, Kuldīga piano festivāls, 9.–11. septembris. Lai noteikti izdodas arī šās nākamības idejas realizēt. Paldies. Tiekamies. Paldies, pianista Dainis Tenis un Raimonds Petrauskis. Šorīt pie mums